Re, viss ēters ir te! Jau ziņās stāstīts, ka vakar Ukraina atgriezās vairāk nekā 700 dienas apcietinājumā Krievijā pavadījusi Krievijas armijas pilota Nadija Savčenko. Par šo un arī par citām ārpolitikas aktualitātēm iztaujāsim Latvijas ārpolitikas institūta direktora Rīgas Stradiņa universitātes profesora Andri Sprūda. Labrīt! Jā, tātad Ukraina armijas pilota Nadija Savčenko vakar atgriezās Ukrainā. Kāpēc jūsuprāt Krievija viņu atbrīvoja, viņai bija piespriest vairāk nekā 20 gadu cietumā? Un, protams, tās apsūdzības arī bija pamatīgas par it kā žurnāli, Krievijas žurnālistu nogalināšanu. Kāpēc Krievija viņu atbrīvoja, jūsuprāt? Nu, tas oficiālais, vismaz, teiksim, tā izskaidrojums no Krievijas puses ir tas, ka Putina kungam divas atraidnes šiem žurnālistiem, ko it kā Nadja Savčenko bija līdzvainīga viņu nāvē, ka šīs atraidnes lūdz arī Nadja Savčenko atbrīvošanu, un tāpēc beigās arī Putins šādu lēmumu pieņēma. Daļai taisnība tam noteikti varētu būt, jo Putins nekad nepieņem lēmumu zem spiedienu. Viņam nepatīk tad, ka viņam spiež, un tad viņam jāpieņem. Tad, ka viņam lūdz, tad viņš ir gatavs izdarīt šādu pretim nākšanu. Bet es domāju, ka šeit nenoliedzām Putins neaizmirst arī par to kopējo kontekstu. Viens konteksts ir tas, ka tiešām nāk NATO samits, un šeit zināms tango starp Krieviju un NATO notiek. Ir tomēr jautājums un runa par arī pēcsankciju režīmu, kas notiek arī vēlāk. Un otrs, es domāju, ka gluži nav tā, ka Putins neaizdomājās, ka Nadja Savčenko, to mēs vakar redzējām, tie ir tā vizuāli, nebūs nepavisam vienkārši, teiksim tā, pienesums Ukrainas politikai. Jo viņi tiek uzskatīt par šī brīža Ukrainas žandārku. Un nenoliedzam, ka tajā politiskajā spektra Ukrainā nāksies mazliet pastumties ar tiem pāriem politiķiem, ieskaitot varbūt pat arī Petro Porošenko. Turklāt Nadja Savčenko nāk no partijas, kur ir Julija Timošenko. Julija Timošenko šobrīd ir aizgājis otrajā plānā. Es domāju, ka Julija Timošenko darīs visu, lai izmantot Nadja Savčenko kapitālu, pierējis arī tomēr atgriezties pie sarunu galda un ar ietekmes galda. Tā kā šeit nenoliedzam, Putinam ir bijušas vairākas kalkulācijas tajā spēlē. Kādas pārmaiņas varētu viest tieši Ukrainas politikā Nadja Savčenko, ja viņi tur iesaistītos? Viņa šobrīd ir parlamenta deputāta, ka viņa politikā faktiski ir iekšā. Un nevajadzētu domāt, ka varbūt uzreiz izmainīsies Ukrainas politika. Ukrainas politika ir tāds pietiekoši liels tirgus un nekas jau radikāli nav mainījies kopš Maidana revolūcijas laikiem. Bet Nadja Savčenko noteikti būs ļoti, ļoti aktīva, kritizējot daudzas lietas un nenoliedzam varbūt arī stiprinot šo patriotisko garu un līdz ar to varbūt ierobežojot ar kaut kāds manevru iespējas politiskai elitei, tai skaitā arī prezidentam. Un tas var radīt, zināms, spriedzi starp dažādām partijām, jo, kā es minēju, arī viņi būs jārēķinās vismaz tuvākajā laikā Ukrainas politikā. Viņi būs tā autoritāte, morāla autoritāte, kas ir izcietusi pēdējos gadus, kā es jau minēju, mēnešus. Un katrs politiķis nāksies paklanīties vispirms Nadjai Savčenko. Vai tas var novest pie tādām ļoti ievērojamām nesaskaņām tieši Ukrainas politiķu starpā? Tā man atbilde būtu varbūt no otras puses. Es nedomāju, ka tas novadīs pie saskaņas. Es nedomāju, ka Nadja Savčenko atgriešanās novadīs, ka tagad būs vēl viens spēcīgs elements, drīzāk otrādi. Tas var novest pie nesaskaņām. Pie kādām nesaskaņām, pa to mēs redzēsim. Bet kopumā, kā es minēju, tas nav tas, kas, teiksim tā, padarīs spriedzes Ukrainas politikā mazāk. Es domāju, tieši otrādi. Kā vērtējot līdzīgas situācijas iepriekš, vai Nadija Savčenko varētu iegūt arī kādu augstu amatu, vai viņa tomēr būs tikai izkārne? Es domāju, ka viņai var, ka viņa var iegūt kādu amatu, vispirms jau parlamenta ietvaros un nevar izslēgt, ka, teiksim, kaut kādā tuvākajā nākotnē arī notiek zināmas izmaiņas, ja mēs jau redzam, ka Ukrainas politikā šīs izmaiņas notiek regulāri valdības krīt, arī šī valdība nevarētu teikt, ka ir pilnīgi stabila, pat ja tā ir, teiksim, tā Petro Porošenko kā prezidents un arī Groismans kā premjers no viņa partijas, līdz ar to ir zināma stabilitāte, bet Ukrainas politika ir ļoti nestabila. Un, kā es jau minēju, kopumā man šie tā politiskā kultūra, viņa jau nav mainījusies, diemžēl, kopš arī Maidana revolūcijas. Mēs šīs revolūcijas redzam 4. gadā, 14. gadā un nevar izslēgt, ka, teiksim, šī šūmošanās notiks arī vēlāk. Japānā sāks G7 sarunas. Lielbritānija, Kanāda, Francija, Vācija, Itālija, Japāna un ASV šo valstu līderi tiekas. Krievijas prezidents Putins tur nav. Un viens Vācijas diplomāts jau ir paziņojis, ka viņš uzskata, ka Krievijas izslēgšana no šo te valstu kluba ir bijusi kļūda. Vai tā ir bijusi kļūda? Es domāju, ka tā nav bijusi kļūda, jo var jau pateikt, ka tā bija kļūda Krievija uzņemt G8 savā laikā, jo G8, protams,
toreiz G7, kas tika paplašināts pa G8. Nu, tas bija zināms tirgus 90. Gada beigās, un šis tirgus bija, teiksim tā, noved pie tā, ka trīs centrālā Eiropas valsts tika uzņēmas NATO, un lai pireiz kaut ko arī pārdod, toreiz vēl Borisam Ļeļcinam 90. Gada beigās tika iedots šis G8 status, ka, teiksim, pie galda var apsēsties arī Krievija. Ja vispirms to, ko jūs minējāt, tā ir demokrātisko valstu grupu, attīstīto valstu grupu. Nu, varētu uzdot jautājums par, teiksim, tā abiem šiem terminiem, vai Krievija ir demokrātiska, vai Krievija līdz galam ir attīstīta. Protams, ekonomikai pietiekoši ietekmība bāzēt gan pirms uz resursiem, bet, nu, teiksim, tāda izpratnē, kā tās ir tās pārējās valsts, kas tiešām ir attīstītas ekonomikas visādā ziņā, Krievija tajā kategorijā īsti ieskaitīt nevar. Un Ķīna jau, teiksim, ar, nu, ir klātesoša, bet jā. Bet šī te retorika par rietumu attiecībām ar Krieviju arvien biežāk ir dažādi paziņojumi gan no dažādiem politiķiem, gan no diplomātiem, ka iespējams attieksmē pret Krieviju būtu jākļūst pielaidīgākai? Es domāju, ka ir vesela virkne politiķu valsti, kas tomēr domā par to, kāds būs šis jau pēc sankciju režīms. Un daļai jau dabiski, jau dzīve iet uz priekšu, un tā ekonomika mums visiem ir, zināms, izaicinājums. Arī šeit Latvijā mēs jau negribam sliktas attiecības, mēs gribam ekonomiski, teiksim tā, uz sadarbību vērstas attiecības. Un tāpēc es domāju, ka daudzas valsts arī Eiropā šādās kategorijās domā. Un kā piemērs jau tam ir Nord Stream 2 gāzes vads, kas tiek noslēgts vienošanās, kas noslēgt 15. Gada beigās, kad tomēr attiecības nav tajā pašā labākajā stadijā. Biznesi iet uz priekšu, nauda turpina kustēties un meklēt, teiksim, iespējas, kur arī var nopelnīt vairāk. Un es domāju, tie ir jau tādā drošības arhitektūras ziņā skaidrs, neviens jau nav ieinteresēts tīrā veidā arī konfliktēt ar Krieviju. Tāpēc jau mēs redzam pirmos soļus ir sanākusi NATO un Krievijas padomu vēstnieku līmenī. Zinām, taustīšanās notiek pirms NATO samita. Mēs redzam tieši tā Naģis Savčenko atbrīvošana, runa arī pa Minskas vienošanās. Tā kā šie impulsi, šie instinkti, šie signāli ir, bet no otras puses no Eiropas jau ir uzlikusi tomēr to latiņu. Ja šīs Minskas vienošanās netiek izpildītas, tad arī tomēr būtu pie šīm sankcijām jāpieturās. Tāpēc tagad laikam tā jāsaka 50-50, vai būs sankcija pagarinājums, vai arī nebūs sankcija pagarinājums. Bet daudz vēlētāji, daudz politiķi, it īpaši, ko es minējāt Vācijā, ir ieinteresēti, lai šīs attiecības kaut cik normalizētu. Pat ja tās rozā brilles ir noņēmts, un vairs es domāju, ka uz tādiem pārrestartēšanas procesiem, uz modernizācijas procesiem, kas bija Dmitrija Medvedjeva laikā arī, tomēr šobrīd cerētu arī nevajadzēt. Tā vairāk ir tāda vienkārši situācijas normalizācija. Tagad pie notikumiem Ziemeļamerikā. Kādu Amerikas Savienoto Valstu ārpolitiku attiecībā gan pret Eiropu, gan pret Latviju mēs varam sagaidīt katrā no gadījumiem, ja par ASV prezidentu vēlēšanās kļūtu vai nu Hillary Clinton vai Donalds Trumps? Tā vieglāk atbild, protams, ka būtu, ka tā milzīga jau tā ASV politika nemainīsies, ka to kuģi pagriezt, tas ir liels kuģis pagriezt, nav vienkārši. Ir zināmas struktūrālas lietas, kas jau ir notikušas. ASV ir noteikti vairāk orientēta uz Āziju. Āzijā ir gan šobrīd, teiksim, tirdzniecības intensitāte daudz lielāka, un tur ir tas tirdzniecības hubs, gravitācijas centrs, arī tā lielā politiskā spēle. Mēs jau varam runāt šeit par Ukrainu un Krieviju, bet nenoliedzam Ķīnu un Taivānu un, teiksim, arī Korejas. Šeit ir, teiksim, šie lielie jautājumi, kas var būt pietiekoši, teiksim, tā delikāti sensitīvi priekš arī stabilitātes nākotnē. Tā kā šīs izmaiņas noteikti jau noteikti pašas par sevi. Hillary, tā pirmā atbilde arī būtu Hillary, protams, ka mums būtu tā kā izdevīgi. Hillary šeit ir bijis savā simtajā vizītē kā valsts sekretāra. Mūsu studenti Latvijas universitātē viņa nodziedāja skaistu dziesmu, un es domāju, tur pat šīs savstarpējās simpātijas vēl ir no Bill Clinton laikiem. Protams, ka tā interesanti tur būtu jāatcerās ir tas, ka pēdējos 30 gados ir bijušas divas dinastijas, Clinton un Bush dinastijas. Tikai viens, kas šajā dinastijās nav piederējis, tas ir Obama. Ja pārējie ir, zinām, ja mēs runājam par demokrātiju, var uzdot arī jautājumus. Par Donaldu Trumpu, atgriežoties pie tā sākotnēji teiktā, nevajadzētu pārvērtēt, ka mainītos radikāli ASV ārpolitika. Tā problēma ir tā, ka var mainīties ASV iekšpolitika.
var jau nemainīt saturu, bet tas stils jau nenoliedzam, ka būs mainījies. Un Trumpa stils, kurā viņam vienmēr jāsit pretī uz jebkādu mazāko provokāciju, nu, tas var novest pie tā, ka vienkārši ASV politika sāk buksēt. Un tas mums noteikti būtu ļoti neizdevīgi, ja ASV politika ir, zināmā veidā, tādā strupceļā un netiek no tā ārā, viņi vairāk nodarbojas ar savām iekšējām problēmām, ar budžeta risināšanas jautājumiem, ar lēmumu pieņemšanas jautājumiem. Tas nenoliedzam, ka priekš Eiropas un tīpaši priekš Baltijas valsts šajā situācijā, pat ja attiecības ar Krieviju normalizējas, būtu mums neizdevīgi. Kurā no gadījumiem ir lielāka iespēja, ka tiktu apturēta virzība uz brīvās tirdzniecības līguma noslēgšanas starp ASV un Eiropu? Ekonomiskie iegūmi tiek uzskatīti potenciāli milzīgi Eiropai, īpaši un arī Latvijai. Dažādi tiek vērtēts, bet teiksim, tādā zinām, piesardzīga vērtējuma ir tieši tā, ka tas vismaz 1-2% varētu radīt pieaugumu Eiropas valstīs. Tā skaitā arī Latvijai, ka šis teiksim, brīvās tirdzniecības līgums varētu to nodrošināt, ja sazobot ekonomikas spēcīgāk tā jau lielākajā tirdzniecības blokā pasaulē, kas šobrīd ir ASV un Eiropa. Tā kā tas būtu izdevīgi, es domāju, ka papildus izdevīgi būtu tas, ka mēs piesaistītu arī tīri politisku un strateģisku ASV, ne tikai ekonomiku, šeit arī šī ģeopolitika. Darbojās. Nenoliedzam, ka Hillary Clinton, kas pat ir daļai bijis, teiksim tā, pie procesiem klātesoši šo turpinātu, mēs varētu cerēt, ka tas tik novest līdz arī veiksmīgam iznākumam. No Donalda Trumpa gadījumā ar viņu visu retoriku par sienu būvniecību, par to, ka Amerika pirmā un ka jādomā ir par Amerikas arī, teiksim tā, darba roku un darba tirgus aizsardzību. Nu, šeit var rasties nenoliedzam, ka jautājumi. Atkal tā mašinērija ir iedarbināta, tas kuģis ir iedarbināts, saruna raundi jau notiek patsmitie, bet nu, tas stils var izmainīt, kāda atmosfērā viss notiek. Nenoliedzam, ka šeit būs ļoti daudz bažas. Vai tas jā, nu redzēsim, kā notikuma attīstīsies, un vēl sarunas noslēgumā noteikti gribam jautāt. Šodien Latvijas ārpolitikas institūts prezentēs grāmatu Latvija un Savienotās valstis izvērtējot strateģisko partnerību mainīgajā vidē. Un notiks arī diskusija par Latvijas un ASV partnerību. Īsumā, kā mēs varētu raksturot šīs attiecības drošības un arī ekonomiskās attiecības, kas pastāv starp Latviju un ASV? Jā, šodien ir pasākums un visi laipni gaidīt, un es domāju, ka mēs iesim arī detaļās par šīm savstarpējām attiecībām. Par raksturojumu, nu, kā viens no autoriem teica, tās ir attiecības starp milzu un punduri. Pat ja tās ir strateģiskas attiecības. Un, protams, ka ASV mums ir ļoti svarīgi visādā ziņā, un noteikti mazliet mazāk priekš ASV mūsu loma. Mums ASV ļoti svarīgi, mēs runājam NATO, bet domājam ASV. Ja tīpaši mēs runājam par drošības jautājumiem, tad šķiet, ka tas ir tas garants šeit reģionā, kas stabilizē gan Eiropu kopumā, gan arī Baltijas reģionu. Nenoliedzam, ka šeit ir jāizdara arī mājas darbi par visiem 2%, jo ASV un to, ko jau arī Donalds Trumps jautā, kāpēc mums ir jāmaksā par kādu citu drošību. Ja viņi grib, lai mēs viņus aizsargājam, ar mūsu karavīru dzīvībā mēs riskējam, tad par to arī kārtīgi jāmaksā. Tā kā šobrīd, šeit ir jāizdara šie mājas darbi. Jā. Šobrīd, var teikt, ka punduris sēž milzim uz pleca un nav pie kājām. Gribētu es domāt, ka tā vienmēr ir bijis, pat ja arī tā ASV atzīšana un atbalsts. Viņš ir nācis vienmēr diezgan vēlu un lēnu, vai 22. Gadā vai 91. Gadā. Bet tad, kad viņš ir nācis, tad tomēr mēs esam tā plecu uzsēdināti un arī mazliet sasildīti un pieskatīti. Un tajā ziņā, protams, izdarot savus mājas darbus, es ceru, ka tas arī turpināsies.